Trīs idejas, trīs ieteikumi no maniem, kā noticēt, ka tu vari, ka tev nav limita. Man šī frāze ļoti īpaša un ļoti tuva. Es izmantoju kā pamats vai runai, ko es veicu ejot pie jauniešiem uz skolām, jo es iedomājos, nedomājies arī jūs, ja jums apkārt būtu tāda vide, tādi cilvēki, ģimene, draugi, radi, kolēģi, kas uzskatīt, ka viņa spējām nav limita. Kas ikdienā darīja to un tiektos pēc tā, ko viņa tiešām dziļi sirdī vēlās. Nestosies tagad uz situāciju, uz pagātnes neveiksmēm, uz zināšanām, uz finansiālo stāvokli. Viņi ietu un darītu to, ko viņi vēlās. Viņi mācītos, augtu, attīstītos, kristu celtos, bet viņi iet pēc tev savu mērķi, viņi ticētu, ka viņi var. Iedomājieties to pozitīvo enerģiju, tās emocijas, tos stāstus, tos prieks, tos bēdus, tos kāpumus, tos kritumus, kas virmo tajā vidē. Tā būtu tāda vide, kas tev atbalstītu, kas tev grūstu pretī tam savam mērķim, tam savam sapnim. Tā būtu tāda vide, kas tev piecelta augšā pēc grūtas dienas. Tā būtu tāda vide, kas tev iedvesmos. Es tādā vidē gribētu dzīvot. Bet realitāte ir visam savādāk. Realitāte skarbāk. Realitātē mēs limitējam savas spējas, savas prasmes, savu potenciālu. Un sanāk, ka mēs limitējam savus mērķus, gan finansiālos, gan karjerā, gan personīgajā dzīvē. Un beigās sanāk, ka mēs limitējam savu dzīvi, jo mēs nedarām patiesi to, ko mēs vēlamies. Tas ir jāmaina, tas ir jāmaina. Tas ir to pirmais tāds ieteikums man jums, lai jūs varētu nocēt, ka tu vari, ka tev nav limita, tev ir jāatcerās. Tev ir jāatcerās, ka tu esi īpašs. Atceries, ka tu esi īpašs. Tev ir kaut kas īpašs. Tev ir unikāls skatiens, smaids, uztvere, domas, redzējums. Tev ir unikāla ķīmija un nekad pasaulē nebūs cits cilvēks kā tu. Varbūtība, ka tu esi, ka mēs esam šeit tādi, kā mēs esam, ar tādu DNS, ar tādu ģimeni, ar tādiem radiem, ar tādu skatienu, ir 1:10 2,950,000 pakāpē. Tā ir tik niecīga varbūtība. Iedomājieties, 2 miljonus cilvēku sanāk kopā, visi met kauliņus. Bet kauliņiem ir nevis 6 puses kā parasti, bet 1 triljons puses. Un visi tie 2 miljonus cilvēku met un uzmet skaitli 553,673,451. Tas ir iespējams? Nē, tas nav iespējams, līdz ar to atceries, ka tu esi īpašs, ka tu esi brīnums, ka tu vari dot kaut ko vairāk. Tu var dot kaut ko, ko nevar dot neviens cits. Tu var dot sev, savai ģimenei, saviem draugiem, savam darbam, savai pilsētai, savai valstī, šai pasaulē, jo nekad nebūs neviens tāds pats kā tu. Tu esi īpašs, tu esi foršs, tev iekšā ir kaut kas izcils. Atceries to, izmanto to un izbaudi to. Otrs ieteikums no manis ir: neskaties savu pagātni. Neskaties savu pagātni un neļauj savai pagātnei ietekmēt tavu nākotni. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, ka mēs izmantojam pagātnē limitēt sevi un savas spējas. Mēs skatāmies uz pagātnes neveiksmēm, uz pagātnes problēmām, pagātnes situācijām, kuras kaut kas neizdevās, un mēs izmantojam tās situācijas, lai limitētu sevi savu nākotni. Jo mēs mēģinājam vienreiz, mums nesnāca tā, tad mēs nevaram to. Un tas ir jābeidz. Neļauj savai pagātni ietekmēt savu nākotni. Tava pagātni ir vērtīga, viņa ir svarīga, viņa ir bijusi. Izmanto viņu, mācies no savas pagātnes, skaties, kas tev izdevās, kas tev neizdevās, kāpēc. Analizē, centies saprast, ej uz priekšu un dari. Izmanto savu pagātni savā labā, lai sasniegtu to, ko tiešām vēlies. Jo tu jau esi kaut kādu 1 vai 2 soļus veicis. Problēma tajā, ka mēs ņemam pagātni un limitējam savas spējas balstoties uz pagātnes neveiksmēm. Nedara to. Neļauj savai pagātnei ietekmēt savu nākotni. Un trešais ieteikums, ko mums visiem katru dienu vajadzētu darīt, un mums vajag laboties visā tajā, ir, mums ir jāsvin savas uzvaras. Mums ir jāatcerās un jāsvin savas uzvaras katru dienu. Padomā tagad. Vai nosauc 3 uzvaras tev bija šodien, šonadēļ, šomēnes? Lielākajai daļai ir problēma nosaukt 3 uzvaras, 3 panākumus, ko viņi ir sasnieguši šajā nedēļā. Kāpēc? Jo mēs tik daudz koncentrējamies uz visu negatīvo,
Nu, tam pašam cilvēkam, kurš nevar nosaukt trīs lietas, trīs uzvaras, ko viņš izdarīja šonadēļ, viņš varēs nosaukt 10, 20, 30 lietas, ko viņš nav izdarījis pareizi un ko viņš izdarīs vēl labāk. Un tā ir tā problēma, jo mēs neizbaudam un nekoncentrējamies uz tām mazākajām uzvarām. Nav jau tā, ka viņas nav. Mēs vienkārši viņas neredzam un neievērojam. Līdz ar to paņem lapiņu, apsēdies, sēdi stundu, divas, trīs un pieraksta 10, 20, 30 uzvaras, kas tev bija šodien, šonedēļ, šomēnes, šogad, šajos 5 gados, šajos 10 gados. Pierakstās uzvaras, papēti viņas, atceries viņas, aizie pagātnē, atceries, kā tu jūties, izbaudi to sajūtu, tos priekus. Atceries, kā tev tas izdevās, kāpēc neizdevās, kam tu gāji cauri. Tās viss ir pozitīvās emocijas. Svin savus uzvaršu katru dienu. Tev sanāca kaut kāda maza lieta. Super! Iedzer šampaniet, iedokam kolēģim 5, aiziet iedzert kafiju par to, ka viņi sanāca izdarīt kaut ko labu. Svin savus uzvaršu katru dienu, jo svinot savus uzvaršu, tu tikai var vairot to savu pozitīvu enerģiju. Svinot savus uzvaršu, vairāk nocēs sevi, tu jūtīsies pārliecinātāks, tev būs lielāka enerģija, tad to svin savus uzvaršu biežāk. Tātad trīs ieteikumi no maniem, lai tu nocētu sev, ka tu vari, ka tev nav limits ir. Pirmkārt, atceries, ka tu esi īpašs. Tu esi īpašs, vienīgi tu vari dot to, ko tu vari dot, un neviens cits cilvēks šajā pasaulē to nevar dot. Otrām kārtām, neiesvēj pagātni ietekmēt savu nākotni, izmanto savu pagātni savā labā, lai sasniegtu savus mērķus. Neizmanto savu pagātni kā iemeslu, kā atrunu, lai pēc kaut kā neiet un kaut kā nesasniegt. Tu jebkurā brīdī var sākt no nulles un sasniegt visu to, ko tu vēlies, ja tu esi gatavs ieguldīt laiku, enerģiju un pūlīgus. Un trešām kārtām svin savus uzvarus. Svin savus uzvarus katru dienu. Mazas, lielas, vienalga kādas. Ja problēma tāda, ka mēs tajā skrējienā pēc nākamās algas, paaugstinājuma, mantas, lietas, neizbaudam tagad. Tu svin savus uzvarus, atceries tos foršos brīžus, padalies ar citiem saviem draugiem, kolēģiem, mīļiem, kas tur apkārt ir, svinot viens otru uzvaru. Ja tā, jūs varēsiet nodzīvot dzīvi, kurai nav limita.